Shalom, la vaca, el visión. Mēs turpinām mūsu lekcijas par kuzari grāmatu Rabi Judā Levī autors. Es ļoti atvainojos, ka pagājušajā lekcija mums izkrita. Mums pēkšņi bija elektrības pārtraukums līdz pat vēlai nakts stundai, un man neizdevās pieslēgties no telefona un visu to ekrānu un internetu, tad bija sarežģījumi. Bet laipni gaidīti visi. Protams, kādi jums ir jautājumi, komentāri, rakstiet, priecāšos dzirdēt ieteikumi. Mēs turpinām. Pagājušajā reizē, pirms 2 nedēļām, mēs palikām pie jautājumu, kurā es parādīšu iepriekšējo, ko arī mēs esam pie 77. rindkopas, kurā gāja runa par dabu. Kad Kuzari apgalvoja, ka daba ir tā, kas radījusi visu, kas nāk no dzīvās pasaules, un tad gāja runa, kas ir daba. Un nonāca pie slēdziena, ka arī filozofi nemaz īsti nezina, kas ir daba un kāpēc mēs piemērojam dabai tā it kā saprāta, intelekta spējas, ka daba zina, daba rada, daba veido. Un tad mēs nonācām pie slēdziena, ka tas nav nemaz tik pareizi. Tas nav kā, tas ir tā kā drusku kā elgdievībai līdzinās, ka pielīdzina dieva spējām dabu, it kā tas būtu kaut kas atsevišķs, un it kā būtu dabai ir intelekts. Un tad rabīns piekrīt: noteikti dabas elementiem, mēnesim, saulēm un zvaigznēm ir tādas spējas kā sasilšana, dzēšēšana, mitrināšana, žāvēšana un tā tālāk, bet tie ir fakti. Tām nevajadzētu piedēvēt gudrību vai uzskatīt, ka tās ir vairāk nekā funkcija. Tas ir tikai un vienīgi Dieva spēks, kurā viņš ir tā iestatījis likumus, kas eksistē un kas notiek dabā, kas būs, piemēram, arī cilvēka dzīvē, kas būs, ja cilvēks ieliek roku ugunī, tad viņam sāpēs, viņš apdedzināsies. Visādi dabas likumi, kas notiek, ja kaut kas nokrīt, tas zemes pielūkšanas spēks, viņš var sasisties, tas priekšmets, elements, cilvēks. Tā kā, bet tas viss ir, Dievs to tā ir ielicis, un to nevajadzētu saskatīt vairāk kā tikai funkcija. Tomēr formas veidošana, daudzums un lielums, virziens liecina par nodomu, kuru var attiecināt tikai uz visgudro un visvareno. Jā, var to, kas sakārto matēriju ar siltuma un dzēsēšanas palīdzību, saukt par dabu, tikai un vienīgi noliedzot tai saprāta spēju, gudrību. Ja mēs nepielīdzinām dabai, ka viņai būtu savs intelekts un sava spēja nolemt un darīt lietas pa savam, tomēr Dievs ir tas, kas visu kontrolē, kā būs. Gluži tāpat kā embrija radīšanas spējas nav cilvēkam, jo var tikai palīdzēt matērijai iegūt cilvēku formu no tās gudrā radītāja. Tātad šo teikumu vēlos nedaudz paskaidrot. Ja mēs redzam, ka pāris laulāts pāris un viņam rodās bērni, nevarētu uzskatīt, ka viņi radījuši šo bērnu, jo tas ir vispār embrija veidošanās, tas ir pārpārējiem brīnumaina lieta, kā tas var būt, kad kaut kas cilvēku organismā, ja sāk augt un attīstīties, būt tā kā, tad organisms pats viņu uzreiz apkaroja, viņi centās iznīcināt, kā būtu kaut kāds audzējs vai augonis vai vēzis. Kā tas var būt? Un ne tikai, ka kaut kas izveidojās sievietes dzemdē organismā, viņš ir pieaugu, viņš ir patstāvīgs un viņam ir dvēsele. To nekādā gadījumā cilvēks nevarētu.
teikt, ka apgalvot, ka es radu bērnus, un tad jābūt arī kaut kāds miesas gabals, kā viņš var runāt un elpot, un viņš ir dzīva radība. Tas ir tiešām brīnums. Un to arī mēs, kam, ka tā gluži arī daba. Tā kā cilvēki var it kā radīt bērnu, bet tomēr radītājs ir tas, kas visu kontrolē un nosaka un dod šo dvēseli un šo visu procesu kontrolē. Un tāpēc tas ir arī līdzīgi kā davai. Tu nevari uzskatīt par neticamu, ka šajā materiālajā pasaulē ir redzamas paaugstinātas dievišķās pēdas, kad šī matērija ir sagatavota uztveršanai. Šeit meklējams ticības un neticības saknes. Vēlos šeit komentēt, ko nozīmē, ka mēs redzam pasaulē paaugstinātas dievišķās pēdas. Bieži vien mēs varam saskatīt uz sajust kaut kādas enerģijas pasaulē. Pieņemsim arī būtu kāda negatīva vieta. Bieži vien arī kaut kas ir bijis noticis vai kaut kas slikts, mēs arī sajūtam enerģiju. Vai laba, svēta vieta, mēs sajūtam šo enerģiju. Tas ir lietas, kas ir augstāks ar mums, un mēs varam to sajust. Bet šeit nedaudz varbūt par kabalām stāsta, tam maz tāds komentārs, ka visu varenais radīja pasauli. Pirms bija pasaula, bija visu varenais radītājs bija visā pasaulē pilns, visur bija tikai un vienīgi viņš. Un lai viņš varētu kādam dāvāt, dot, kā bija viņa vēlme radīt radību, lai būtu kam dot, sniegt un dāvāt savu labumu. Un lai viņš varētu kādam dot kaut ko, viņam vajadzēja sevi, viņam vajadzēja radīt kaut ko, kas ir atsevišķi no viņa, kas nav viņš pats, bet tas nāk arī no visa radītāja, visu varenā. Un vajadzēja notikt procesam, ka viņš sevi samazina. Tā kā līdzīgi esmu dzirdēju salīdzinu, varbūt tā kā plaušas, mēs elpojam un izelpojam, un it kā, un radītājs sevis nedaudz tā kā ierobežoja savu visu pārvarumu, un tad radās tā kā vakums tajā vietā. Un tas vakums ir tas, kad atstājās tajā vietā, šajā tukšumā, šis, kā to latviski teikt, es to nosaucu te pa pēdas, iztulkoju, paaugstinātās dievišķās pēdas, it kā ivritā tas ir rošiem, ka kaut kas ir bijis pirms tam, mēs viņu sajūtam. Tas tā kā pēc, piemēram, ballītes vai dziesmu svētkiem, visticamāk, pēc tam cilvēks tur ir šī vietā, un viņš redz, te ir kaut kas bijis. Te ir, mēs sajūtam, un mēs ir kaut kādas pēdas, ir kaut kas, kaut kādu pierādījumu. Tāpēc arī mēs šajā materiālajā pasaulē, mēs bieži vien arī varam sajust šo dievišķo, ka viņš ir bijis pār pilnām itin visur. Un joprojām radītājs ir pasaulē visur, bet viņš ir tā kā noslēpts. Mums viņš ir jāatklāj. Mēs viņu atklājam dzīves laikā, un neskatoties uz to, ka mums liekas, ka viņa nav vai viņš slēpjas. Un kā tas varētu būt gan ticības, gan neticības sakne? Arī Kuzari jautā, kā tas varētu būt ticības un neticības saknes? Kad, ja mēs šo dievišķo sajūtam un ir, kāpēc, lai tur būtu kaut kas saistīts ar neticību, tad interesanti arī ļoti atbildi. Ravīns saka, cilvēks nevar saprast lietas, kuras saņem šo dievišķo ietekmi. Viņam nav iespējams novērtēt to daudzumu vai kvalitāti, un pat tad, ja to būtība būtu zināma, tomēr nevarētu atklāt nevienu, nevarētu atklāt ne laiku, ne vietu, saistību, ne piemērotību. Šim noliekam ir nepieciešama detalizēta un pilnīga instrukcija no augšas. Tas, kurš ar tīru prātu visādā ziņā paklausa šai mācībai, saucās ticīgais. Kviens, kurš ar spekulācijām un secinājumiem cenšas sagatavot
apstākļus ir dievišķai atklāsmei, zīmējot, kā tas ir atrodams astrologu rakstos, mēģina piesaukt pārdabiskas būtnes vai ražot talismanus. Tāds cilvēks ir neticīgs, ķeceris. Viņš var nest upurus un dedzināt vīraku, prātojumu un minējumu vārdā, kamēr patiesībā viņš nezina, kas viņam ir jādara, cik daudz, kādā veidā, ar kādiem līdzekļiem, kurā vietā, ar ko, kādā veidā un daudzas citas detaļas, kuru uzskaitījums ir ļoti garš. Šeit autors saka mums, ka patiesībā arī cilvēks, kas mēs te redzējām talismanus vai zīlējot vai astroloģisus, kaut kādus zvaigznājus, pārdabiskas būtnes, ko mēs atzīstam, ka tas ir algdievība, tad arī tas cilvēks, viņš sajūt šo kaut ko tādu garīgu, un viņš patiesībā meklē sakni šiem garīgumam, bet bieži vien cilvēks apstājās pie tāda slāņa, ka, piemēram, ir šodien arī zinātnieki, kas atzīst, kad viss, kas ir mums apkārt, nav tādas lietas kā materiāls, matērija, ka viss ir saspiesta enerģija. Tad ir arī, kas atzīst, ka ik vienam objektam ir sava enerģija. Un ja mēs pievērstos pie šīs enerģijas un mēs sāktu pielūgt vai kalpot vai neizprast tieši šo enerģiju un nevis pašu to avotu, kas ir radījis šo visu dabu, šo visus elementus, tad mēs bieži vien varam, tas ir tāds slidens, un mēs varam kļūdīties un mums nepareizi rīkoties. Un tāpēc tas rodas, tas neticīgais. Un šeit ir, kā teikt, vajag mums instrukciju no augšas. Bieži vien cilvēks varētu darīt tieši šo pašu vienu rīcību. Pieņemsim, pavisam negarīgu lietu. Pieņemsim, vesela sabiedrība ir skaidrs, kad cilvēkam viens otru ir jāciena. Mums ir jāuzvedās smuki vienam pret otru, labi, palīdzoši. Un tajā brīdī, kad cilvēks to dara, tāpēc, ka viņš ir nonācis to ar saviem prātojumiem un secinājumiem, tad pavisam kas cits ir, ja viņš to pašu lietu dara, tāpēc, ka Dievs viņam tā ir licis. Pavisam cita, kaut kā tā pati darbība, bet viņai pavisam cits konteksts, pavisam savādāk to saprot, jo arī tad, ja es cienu savus apkārtējos, tāpēc, ka Dievs tā man ir līdzis, tad, ja apkārtējie mani necienīs vai man tas nebūs izdevīgi vairāk vai nepatīkami, tad es to nepārtraukšu. Tas nav kaut kas tāds liekulīgs vai bieži viena cilvēka prātu nonāk, ir bieži vien arī, kas man ir izdevīgi, kas man ir labi, kā es gribētu. Lai ir nu, tas ir ļoti tāds egoistisks, bieži vien arī galu galā mērķis. Tāpēc šī no augšas instrukcija ir ļoti svarīga, par ko mēs arī runājam. Tāpat arī ir zināms, ko mēs arī teicu arī iepriekš, par šiem septiņiem nosiešu likumiem. Tad, kad cilvēks visam loģiski var nonākt pie šiem septiņiem likumiem, kas ir loģiski un viņi ir svarīgi veselai sabiedrībai, bet ja viņš to spilda, tāpēc, ka tie ir doti no augšas, tas ir pavisam jau cits līmenis. Viņš jau skaitās kā taisnais, ne tikai, tas ir jau savādāk, ne tikai gudrs cilvēks vai pareizi. Šeit es vēl pēc tam drusku vēl to pastāstīšu. Viņš, šis cilvēks, neticīgais, ja? Ir kā nezinātājs, kurš nonāk ārsta kabinetā, kurš zināms ar savu medikamentu ārstniecisko spēku. Ārsta nav mājās, bet cilvēki nāk pēc zālēm, muļķis, tās izdala no burciņām, neko nezinot, ne par saturu, ne to, cik katram cilvēkam jādod. Tādējādi viņš nogalina ar tām zālēm, kurām vajadzētu viņus izārstēt. Ja viņš nejauši būtu izārstējis ar kādu netīšām, ar kādām zālēm, cilvēki vērsīsies pie viņa un teiks,
šis zēls viņam palīdzēja, līdz viņi atklās, ka tas ir maldinājums, vai arī meklēs citu padomu un pieķersies tam, nepamanot, ka patieso izārstēšanu veicināja īstā ārsta praksme, kurš sagatavoja zāles un izskaidroja to pareizo pielietošanas veidu. Viņš arī pamācīja pacientiem, kāds ēdiens un dzēriens ir nepieciešams, vingrinājumi un atpūta un tā tālāk. Kā arī kāds gaiss ir vislabākais un kad vislabāk doties gulēt. Mēs vēl nepabeidzām un nākamajā lapā turpināsim. Es gribēju teikt par to garīgo. Ja? Mēs runājam, ka bieži vien cilvēki, kas sajūta šīs kaut kādas garīgās enerģijas un viņas nepareizi saprata. Un tieši šeit iet runa tā kā cilvēks, kas viņas dalīja pa labi, pa kreisi un apmācīja citus cilvēkus, neizprotot līdz galam šo, kā te tika runāts, daudzumu vietu, kas kā ko kā jādara. Un tad, kad tas tiek dots no augšas un radītājs nosaka visu, kas kā jābūt, tad patiesībā tas ir pavisam cits rezultāts. Tas ir tāds slidens un vajag uzmanīties no šīm, jābūt ar lielu bijību un visam ir jābūt precīzi, lai nenokļūtu šajās elgdievībās. Un tas ir tas, ko te autors saka. Līdzīgi tam bija pārsvars cilvēku ar dažiem izņēmumiem pirms Mozus laika. Viņi tika maldināti ar astroloģiskiem un fiziskiem likumiem, klejoja no likuma uz likumu, no dieva pie dieva, pa vienlaikus uzskatīja, ka dabai ir daudzi dievišķi spēki un pieņēma plurālismu, daudzdievību. Viņi aizmirsa visu šo spēku, autoru un saimnieku un uzskatīja šo spēkus par sakni dievišķam. Lai gan patiesībā tie var būt arī posta cēloņi, es nezinu, ko es gribēju te teikt. Posta. Tu vajag atstāt posta cēloņi atkarībā no savas uzbūves un izkārtojuma. Dievišķā ietekme pati par sevi veicina labu, bet tās iztrūkums ir kaitīgs pats par sevi. Šeit es vēlējos jums nedaudz parādīt citu citātu. 5. Mūzes 12. nodaļa. No 2. līdz 5. pantam radītājs pavēla postīt, izpostiet visas tās vietas, kur tautas, ko jūs sev pakļausiet, ir kalpojuši saviem dieviem uz augstiem kalniem un uz pakalniem un zem katra zaļa koka. Šeit runa iet par vietu, paša vieta saņem šo enerģiju. Viņi arī ir sajutuši kaut kādas enerģijas un viņi arī ir meklējuši atbildes uz saviem jautājumiem un meklējuši, kā izprast radītāju. Bet visuvarenais pavēl Izraels tautai, ienākot Izraels zemē, Kanānas zemē, jums ir jāizposti šīs vietas, tieši pašas vietas. Jums jānoārda viņu altāru un pēc tam tiek uzskaitīts arī fiziskie objekti, altāri, un jāsalauž elkustabi, jums jāsadedzina ugunī viņu elku koki un jāsacērt gabalos viņu elku tēli, un to vārdi, kā vietu, nosaukumi ir iznīcināmi. Jāiedod pavisam cits vārds, pavisam viss nomainās. Un tomēr tam kungam, savam dievam, jūs tā nekalpojiet, bet to vietu, arī runa ir par vietu, ko tas kungs, jūsu dievs, izraudzīs vienā no jūsu cilšu novadiem. Šī vieta nāk no augšas ar konkrētām instrukcijām, kas kā ko, cik daudz, kur kā pareizi, lai tur ieceltu savu vārdu un lai tas tur mājotu, to meklējiet un uz turieni ejiet. Arī vienkārši interesants salīdzinājums. Vieta te un vieta te. Vietas, kur ir saskatījuši cilvēku, mēģinājuši kalpot kaut kam pēc savām saprašanām un savā goda enerģijām. Tās ir jāiznīcina. Bet vietas, ko Dievs norāda no augšas, vieta, šī ir pa tempļa kalnu iet runa, tad
Tas ir pareizi. Un tur ir jāmeklē, un tur ir jāiet uz turieni. Interesanti arī tas, ka šeit būtu varbūt noderējis mūsu iepriekšējā lekcija par templi, kas mums izkrita. Bet es domāju, es centīšos nofilmēt atsevišķu video un arī jums nosūtīt un ielikt arī savā YouTube kanālā. Varēsim vēl par šo īpašo vietu vēl vairāk dzirdēt. Tad mēs atgriežamies šeit. Dievišķā ietekme, varbūt šo drusciņu, dievišķā ietekme pati par sevi veicina labu, bet tās iztrūkums ir kaitīgs pats par sevi. Ko tas nozīmē? Viss labais ir nāk no radītāja. Un ja ir kaut kas mazāk labs, ebreji gudrie uzskata, ka nav tādas lietas, ka ir absolūts ļaunums un sliktums. Nav tādas lietas. Viss ir labs, tikai mums tas nav skaidrs, mums tas nav saprotams. Un tātad tur, kur būs mums mazāk saprotams un mazāk skaidrs un vairāk mums liksies kā kaitīgs un kā ļauns un kaut kas slikts, tur šī dievišķā ietekme, glābbūtne, viņu vairāk noslēpjas. Viņa ir mazāk saskatāms skaidri. Un tur, kur ir pavisam labs, tas ir skaidrs, ka tas ir labs. Tātad, jo tuvāk radītājiem, jo vairāk viņu saprot, jo vairāk arī mēs izjūtam šo labumu. Bet vistuvāk, protams, mēs būsim, kad mēs vairs nebūsim mūsu ķermeņos un mēs būsim tikai dvēseles, tad mums vispār būs viss skaidrs un būs liela tuvība radītājiem. Bet uz šīs pasaules mums ir darbs atklāt radītāju arī tur, kur mums liekas nav iespējams. Un kāpēc Dievs tā darīja un kāpēc tā jābūt bija. Tātad šeit mēs beidzot aiztaisījām ciet mūsu lielās iekavas. Tas bija no 19. Šitā rindkopas līdz 80. rindkopai, kurā Ravīns atbildēja Kuzari jautājumam, kāpēc viņš atbildēja tieši tā, kā viņš atbildēja, kad viņš sāka, ka mans dievs ir tas, kas mani izvedā no Ēģiptes, un starp citu viņš arī radīja pasauli. Un Kuzari tas bija nepatīkami, kā tā, un vai tad nevajadzēja sākt otrādāk. Šīs garajās iekavās mēs runājam, autors centās ievest pareizo mentalitāti, pareizo domāšanas veidu. No tā, ka ir lietas dotas no augšas uz leju un ir aizdomāties, kur ir sākums valodām, kur ir sākums, kāpēc skaitam līdz 10, kur ir sākums, kāpēc ir 7 dienas nedēļā. Aizdomāties par to, ka ir lietas dotas no augšas un pieradināt pie šīs domas, bet kuz arī iet ar to grūti, un viņš joprojām uzdod jautājumus. Tas arī mums faktiski arī izmainīja šo domāšanu un saprast, tāpēc jau autors arī, viņš jau izvēlējās šo, kuz arī raksturo tieši tādu, kā viņš raksturoja, jo viņš jau viņu fiziski nesatika. Tas nav autobiogrāfija, tieši viņš tik aprast, kāda būtu jautājuma, kāda būtu atbildes. Viņš izvēlās, viņš tiešām nesaprot atkal un atkal šo galveno domu, un kā arī kā mēs bieži vien kļūdamies un atkal atgriežamies pie varbūt netik labām domām. Tad, kas arī prasa, atgriezīsimies pie mūsu tēmas. Tagad mēs atkal atsākam jautājumu, kāpēc jūdeisms rabīnu prāti ir vispareizākā reliģija. Tad paskaidro man, kā jūsu ticība radās, kā tā izplatījās un kļuva vispārēji. Kā pieņēmāt vienu viedokli, kā radās šķelšanās un cik ilgs laiks pagāja izveidot ticībai pamatus ar spēcīgu un pilnīgu struktūru? Kāpēc atkal uz arī nesaprot, jo mēs visu laiku runājam, nāk no augšas uz leju. Tas nav bija kaut kas tāds, kas radās un ko cilvēki manipulēja, un tas vienkārši tika dots. Un viņš atkal uzdod it kā jautājumu, ko viņš atkal, viņš to nav vēl sapratis. Pirmais reliģijas elements bez šaubām parādījās starp atsevišķiem indivīdiem. Mums ir no 10 minūtes, kuri atbalstīja viens otru, uzturot ticību, kas bija tīkama Dievam. Viņu skaits nepārtraukti palielinājās, viņi kļuva
spēcīgāk un iespaidoja citus, vai arī radās vadonis, kas lika saviem pavalstniekiem pieņemt viņu ticības apliecību. Šeit ir rakstīts, ka varētu gadīties, ir kāds reliģijas, piemēram, budisma reliģija, tas nevien tā neaizskars, varbūt nevien emocijas, kad jūtas. Viņam radās atklāsme, un viņš sāk pārliecināt citus cilvēkus, un viņš kļūst stiprāks, un tā. Un tad galu galā nonāca pie slēdziena, jā, Dievs bija tas, kas viņam deva šo atklāsmu, jo redziet, izdevās viņam šī reliģija. Tāpat arī musulmaņu reliģijā mēs arī redzējām to pašu. Tas ir pierādījums, ka tas ir Dieva dotā grāmata, šis Korāna grāmata, tāpēc, ka neviens cits, ko tādu nevarētu uzrakstīt, un nevienam nav izdevies, ko tādu uzrakstīt. Tāpēc uz arī prasa, kā vai arī radies valdnieks. Valdnieks ir kāds, kas uzspiež savu reliģiju. Tā ir un visu, jums ir jāpieņem mana ticība. Rabins atbild, tādā veidā var rasties tikai racionālās cilvēku izcelsmes reliģijas. Un pēc tam, kad šī ticība būs panākumus un sasniegs augstu stāvokli, tad tiks teikts par tās iesācēju. Ka Dievs viņiem palīdzēja un viņu apmācīja. Jā, tā kā es jau to komentēju. Bet pēkšņi rodas dievišķas izcelsmes, bet pēkšņi rodas dievišķas izcelsmes reliģija. Tai tiek pavēlēts topi, un tas top gluži tāpat, kā radās pasauli. Šis arī šis elements, ka tiek no augšas dota instrukcija, kā to darīt. Kuz arī ir pārsteigts, tu mani pārsteigts, tas tā kā, nu, tu jau pārspīlē, kā tā varētu būt. Ja kādam ir kāds jautājums, tad droši rakstiet, vai atveriet mikrofonu, pajautājiet. Es pagaidām turpinu, cik mēs pagūsim. Tas patiešām ir pārsteidzoši. Izrēlieši dzīvoja Ēģipte kā vergi. Arī ļoti interesanti, ja mēs šeit runājām par to, ka Tora tiek, un šī reliģija un jūdaisms tiek dots no augšas, viņš rodās pēkšņi. Kāpēc rabīns šeit runā par Izraels cilti, cilvēkus, tieši tautu? Varbūt šeit es jau pieminēšu to komentāru savu. Tas ir līdzīgi, kad traukam ir saturam ir jābūt pie atbilstošam traukam arī, kas viņu uztur. Mēs nevarētu grozā mēģināt uzturēt un glabāt ūdeni, nevarētu glāzē glabāt kartupeļus. Tāpēc ir jābūt atbilstošam šim arī traukam, kas saņēma šo toru no augšas. Tāpēc arī šeit autors arī pierāda, ka arī Izraels tauta radās pēkšņi un pārdabīgā veidā, un tā ir Dieva griba, un tas pilnīgi neiespējami, kā tas radās. Izraelieši dzīvo Ēģiptē kā vergi 600 tūkstoši vīriešu, kas vecāk par 20 gadiem, 12 cilšu pēcteči. Neviens no viņiem neadalījās un neemigrēja uz citu valsti, kā arī viņu vidū nebija svešinieka. Viņi ar nepatiecību gaidīja solījumu, kas tika dots saviem senčiem, Ābrahamam, Īsakam un Jēkabam. Šeit ir mani citāts no 1. Mūsu 17. nodaļa 8. pants. Un es tev un taviem pēcnācējiem došu šo zemi, kurā tu miti, kā svešinieks, visu Kanāna zemi par mūžīgu īpašumu. Un es tiem būšu par Dievu. Un tajā laikā tā bija septiņu varenu un pārtikušu tautu apdzīvota. Kamēr izrēlieši nopūtās posta dziļumos, Fārona verdzībā, kurš lika viņu bērnus nogalināt, lai viņu skaits nepalielinātos. Neskatoties uz viņu zemo stāvokli, salīdzinot ar savu vareno tirānu, Dievs sūtīja Mozu un Ārona Fārona priekšā ar zīmēm un brīnumiem, ļaujot viņiem pat izmainīt dabas gaitu. Fārons nevarēja ne aizbēgt no viņiem, ne nodarīt tiem kaitējumu, ne arī pasargāt sevi no 10 mocībām, kas piemeklē ēģiptiešus. Ietekmēt viņu ūdeni, zemi, gaisu, augus, dzīvniekus, ķermeni un pat viņu dzīvības. Jo vienā mirklī pusnaktī nomira visdārgākie un vismīļākie viņu māju locekļi, tas ir katrs pirmdzimtais vīrietis. Nebija nevienas mājas bez mirušiem, izņemot izrēliešu mājas,
Kamēr man ir vēl ir kāds laiciņš, nedaudz komentēšu vispār šo situāciju, kāda bija situācija. Fārons bija pasaules vissvarīgākās impērijas galva. Varbūt šodien varētu salīdzināt, ka Amerikas prezidents vai, nu, nezinu, kāda valsts, kas ir ļoti bagāta. Un uz kā balstās šī viņa bagātība un šis viņa varenums? Un viņa galvenais resurss ir vergi, ir Izraels tautas vergi. Cik tas ir iespējams, ja tāds impērijas galva, tik svarīgs persona, vienkārši atbrīvotu savu vissvarīgāko bagātības ienesumu, savu avotu, savu ekonomikas avotu, ka atbrīvot, jā, ejiet, viss kārtībā. Protams, tas nebija dabīgi, bet visinteresantākais tas, ka faraons viņam, kad viņam Mozus un Ārons nāk pie faraona un viņam saka, atlaid manu tautu, jo tas ir Dieva pirmdzimtais un Dievs tā grib. Fārons viņam nesaka, nē, man vajag šo resursu. Viņš viņam saka, es nezinu šo Dievu. Pavisam interesanti. Viņš saka, tas nozīmē, ja viņš sapratīs Dievu, tad viņš ir ar mieru viņu atlaist. Un viņš ar mieru Ēģipti faktiski arī izput pēc tam, pēc šī gada, kad bija šīs 10 mocības un visi 10 šie sitieni zemē, faktiski arī lēnām arī Ēģipte izpūta, kad arī viņiem vairs nav šie vergi un šis resurss. Tā kā tas ir vai neiespējami, ka faraons bija ar mieru viņus galu galā atlaist. Un it kā, kad viņam tiek paziņots arī, ka ja tu mūs neatlaidīsi, tad būs viss šīs problēmas un šīs mocības. Un viņš ir ar mieru, viņš pat ir ar mieru, viņš arī apzinās, viņam tiek paziņots arī tavs dēls nomirs. Viņš it kā ir ar mieru, tāpēc arī pēc loģikas liekas, viņš ir savu kā līgumu, savu daļu viņš samaksājis. Tātad es jūs neatlaidīšu un tad mans dēls nomirs. Un arī tas ir pārdevīgi, neskatoties uz to, viņš beigās arī viņus palaiž vaļā un ejiet. Mums ir šeit vēl turpinājums tam tekstam. Pirms visām šīm mocībām bija brīdinājumi un draudi, un par to pārtraukšanu tika paziņots tādā pašā veidā, lai ik viens ticētu un zinātu, ka tas ir no Dieva notikušas, kas dara, ko grib un kad grib. Un tās nebija parastas dabas parādības, nedz arī radušies no zvaigznājiem vai nejauši. Izrēlieši pēc Dieva pavēles pameta faraona verdzības valsti tajā pašā naktī un tajā pašā brīdī, kad nomira Ēģiptes pirmdzimtie un devās uz sarkanās jūras krastu. Viņus pavadīja pa priekšu un ar viņiem mākoņu un uguns staps. Un viņus vadīja Mozus un Ārons, cienījamie Dieva iedvesmotie gudrajie, kas tolaik bija apmēram 80 gadus veci. Līdz tam viņiem bija tikai daži likumi, ko viņi bija mantojuši no Ādama un Noasa. Šos likumus Mozus neatcēla, bet gan pievienoja tiem citus likumus. Šeit nedaudz komments, kad arī šie likumi no Ādama un Noasa, arī šie 7 Noasa likumi, par ko mēs arī runājam bieži vien, bija doti arī pirms tam, bet Mozus un Ārons šos likumus neatcēla, bet pievienoja tiem citus likumus. Un interesanti arī, kad šeit ir, mēs viņus šos likumus nebūtu zinājuši šodien. Ja mēs tos nelasītu Tōrā, rakstīti, ka Mozus tos nebūtu pierakstījis. Tāpēc mēs tos pildām atkal, it kā viņi ir doti no jauna, no augšas. Tāpēc, ka Mozus mums tos paziņoja un Dievs viņam lika tos uzrakstīt pravietojumā, zinot, kas bija no pasaules radīšanas. Tāpēc mēs viņus pildām tieši tāpēc, ka tas ir Dieva pavēle. Nevis tā ir vienkārši tradīcija no Ādama un Noasa, bet tie ir Dieva dota likumi. Dievs tomēr sadalīja jūru un viņš čērsoja to. Faraons un viņa karaspēks noslīka un viņu līķus aizskaloja pie izrēliešiem, lai tie varētu tos redzēt savām acīm